Tā. Un uzkrāsoju puķi. Uzkrāsoju, uzlādēju puķi. Viņa stāv. Zaļais tas fons. Pajābišķi. Apmēram. Vispār jau vajadzēja bišķi. Uz ekrāna izstāsts. Un tā. Es to bišķi. Zaļo bišķi tā kaut kādīgi mēģināju. Un tā. Ok. Tā krāsa. Eļļas krāsām tas ir. Cik gads rakstīts ir. Varbūt redzēt. Pēc nedēļas būs jāvaņa. Blin, ārā 10 grādi, roparunāju. Kaut kāds vakars. Smakšu. Puļi. 20. jūnijas. 2014. gads. Man ir, es pirms 3 dienām uzlaznoju, glezdiņu uzlaznoju. Kā tev viss. Man viņa nav nožūs. Man jau bišķi ķēla. Arī es glaznām glaznoju. Es glaznām. Un šitā man ir atlikums izspied ārā, paskatīties, kur krāsa žūst, kur nē. Šitā viss man žūst, tam iedzīk. Man nežūst tā brūnā krāsa. Lipīgs, bet līp klāt, tad iet pikst un cēl tāds kalīgi. Tad... Tā, mēs zīmēsim. Taisīsim kastīt. Taisīsim... Vajag. Nāc, iedzīk. Kaut kur šķējies vajadzētu arī. Prasī, kad ir Rembrandts, ka viņš ir gleznojis par laikmetu. Bet tagad es alternatīvu vēsturi diezgan daudz klausos. Tagad man vairs nav tik liela pārliecība, ka tas bija 16 gadsimts. Pilnīgā pārliecība nekā. No malas izstāsts, ka es neko nezinu. Bet melot man arī gribas. O tā, tā kas tie, kas būs jāpieskalo. Tā, mēģināsim pieskalot. Šitā ir tā glāzna. Kas ir jāpieskalo. Jāpieskalo šeit skava. Un... Darbiņš iekšā, redzēt glāzni. Kā viņa puse par kas ir piesist ir. Un tādā veidā. Mēs piegriežam pēdējo reizi. Te tās maliņa. Te vēl bišķi. Un. Ok. Man ne. Viss. Viss. Aiziet tā. Pakojam šitā. Te lai skaisti sanāk. Nu tā. Tā sanāk, bišķi, nē, nesanāk, arī labi, kā gribētos. Bet, nu labi, iepakots ir. Un tā būs tā dāvana, ir būs. Šliepīt vajadzēja tikai uzlikt visu. Bet, man liekas, ka nevajag, nevajag. Pēc šliepītas. Viss skaisti, normāli stāsts.